Labdien, dāmas un kungi! Mums ir liels prieks jūs sveikt šodien mūsu Nidis Travel webinārā. Mani sauc Inga Kovaļonoka. Es esmu mūsu Nidis Travel Rīga menedžere. Šodien es jums pastāstīšu par kurortu Halkidiki. Respektīvi, tas ir pats populārākais kurorts šobrīd, ko piedāvā mūsu Nidis Travel kompānija. Mēs lidojam uz Salonikiem. Lidojums ir aptuveni 2,5 stundas. Kurorts ir ļoti, ļoti zaļš. Tur ir ļoti, ļoti daudz dažādi meži. Un piekrastes ir smilšu pludmales. Kurorta prioritāte ir tā, ka tas atrodas Grieķijas kontinentālajā daļā. Un ir daudz iespēju aizbraukt dažādās ekskursijās, gan uz Atēnām, gan uz Meteorām. Ir arī iespēja doties kruīzos. Respektīvi, klientiem būs iespēja un jums izbaudīt visas Grieķijas prioritātes. Kartē apskatīsimies šobrīd pašu kurortu, kā viņš izskatās. Lūk, šeit mēs redzam Saloniku lidostu, te mēs atlidojam. Un tālāk mēs piedāvājam Halkidiki pusulu, kas ir 3 pirkstiņi. Restīvi, pirmais pirkstiņš saucās Kassandra. Tas ir viens no aktīvākajiem kurortiem, kas ir domāts jauniešiem un, principā, dar arī pāriem, romantiskai atpūtē un kāzu ceļojumiem. Otrais pirkstiņš ir Sitonija, kas ir nedaudz mierīgāks, bet ar zaļāku teritoriju. Un trešais pirkstiņš ir Afons, kas ir līdz pusei slēgts, jo tur ir vīriešu klosteri, bet daļa jau sāk attīstīties un veido tādas lielas kurorta zonas ar lielām viesnīcām. Pirmais, ko mēs apskatīsim, tā būs Kassandra un Kassandras viesnīcas. Kurortiņš Neapotidēja. Atrodās aptuveni kaut kādas 50 km no lidostas. Tur mēs piedāvājam vairākas 5-4 zvaigžņu viesnīcas. Viena no populārākajām viesnīcām, kas darbojās uz Ultra All Inclusive bāzes, ir Potidēja Palace. Potidēja Palace pieder mūsu Nidis ķēdei. Tā ir mūsu viesnīca ar plašu zaļu teritoriju, ar burvīgiem, skaistiem numuriņiem. Un pats, kas ir skaistākais šajā, tas ir Akropoles Parthenona tā kā kopija, kur notiek parasti kāzu ceremonijas, ko mēs organizējam mūsu viesiem. Viesnīcā ir ļoti, ļoti daudz dažādu izklaides iespēju. Ir bērnu miniklubs, ir diskotēka, ekskursijas no šajienas var iegādāties. Principā viesnīca piemērota gan pāriem, gan ģimenes atpūtei. Nākošo viesnīcu, ko mēs apskatīsim, tā būs viesnīca Pomigranāt. Viesnīca, kas pilnībā renovēta pagājuši gad, ir veikta pilnīga renovācija, ir palikušas tikai sienas no iepriekšējās viesnīcas, un šobrīd šogad tā tika vēlreiz renovēta. Pilnībā papildus iestādīti dažādi koki, apzaļumo teritoriju, kas pagājuši gadu bija nedaudz citā stāvoklī. Viesnīcā ir ļoti labs spa centrs, kas ir viens no labākajiem, laikam, visā Halkidiki pussalā. Tā mirklītas līdz atradīšu bildi. Lūk, kā viņš izskatās. Baseins. Un numuriņi pilnībā renovēti, dažādu tipu numuriņi. Viesnīca dar gan ģimenēm ar bērniem, gan arī visiem citiem pāriem un romantiskai atpūtei. Nākošā viesnīca arī blaku šajā pašā kurortā ir Portis Beach viesnīca. Viesnīca ir orientēta uz atpūtu ar ģimeni. Atrodās, principā, pilnīgi blakus pat idejas viesnīcai. Viesnīca ar ļoti zaļu teritoriju koptu. Ir izklaides bērniem, ir laba smilšu pludmele. Viesnīca ir tāda bungalo tipa, var teikt, divos stāvos tās mājiņas ir pa visu teritoriju. No turienes kursē uz Neapotidejas kurortu bezmaksas autobusu. Tālāk, dosimies tālāk, apskatīsim arī viesnīcu Okeānija, kas atrodas Niemudaņā un piedara Sanī ķēdei. Tā ir deluks viesnīca.
kas atšķirās no sanī ķēžu citām viesnīcām, par kurām es nedaudz vēlāk jums pastāstīšu ar to, ka viņa darbojās uz ultra all inclusive bāzes. Viesnīcā ir ļoti augstas klases apkalpošana ar labu ēdināšanu. Viena no labākajām viesnīcām uz ultra all inclusive bāzes, principā Halkidiki pussalā. Īpaša uzmanība tad tiek pievērsta bērniem. Ir ļoti laba animācija, lieliska ēdināšana. Viesnīca atrodas pāri ceļam no pludmales. Šeit ir tā kopīgā bilde. Es jums parādīšu. Ceļš nav aktīvs, tā nav trase, bet ceļš viņš ir. Viesnīcā ir ļoti daudz dažādu kategorijas viesnīcu numuriņu, kā es teicu, gan ģimenes numuri, gan standarta numuri. Ir arī spa centrs. Tālāk dosimies apskatīties viesnīcu Kassandra Palace, kas atrodas Kriopigi kurortiņā, 1,5 km no Kriopigi. Tā ir ekonomiska 5 zvaigžu viesnīca. Respektīvi cena viņai ir attiecīgi arī zemāka nekā citām viesnīcām. Darbojās uz brokstu vakariņu un full board bāzes pašā krastā. Ir iespēja doties kājām gan pa gar jūras krastu, gan arī pa ceļu uz tuvāko kurortu Kriopigi. Viesnīca ir ar zaļu teritoriju, ar lielisku smilšu pludmali, ar labu servisu un principā atbilstošiem numuriņiem. Kā jau es minēju iepriekš, apskatīsimies arī kūrortu Sunny, Akti Sunny, kurš sastāv no 4 deluxe klases viesnīcām. Šajā reģionā ir viesnīcas, kas ir piemērotas ļoti, ļoti labas un piemērotas atpūtē ar bērniem. Tās ir gan Sunny Beach Club, gan Sunny Beach Hotel. Īsti stāstīt par viņām daudz ko nevajag, jo viņas zina visi. Visi zina viņu piedāvāto servisu, viņu vispār principā līmeni šo viesnīcu. Atpūta šeit būs lieliska. Un ir divas viesnīcas, kas ir VIP klases deluxe viesnīcas, tā ir Sunny Asterias un Porto Village Sunny viesnīca, kas atrodas arī šeit pat teritorijā. Tās ir ekskluzīvas viesnīcas, tās ir slēgtas teritorijas, viesi tur jūtīsies ļoti ērti un labi. Tās var principā izvēlēties jebkura tipa klientiem. Tālāk mēs dosimies uz kūrortiņu Afitos, kas ir ļoti, ļoti brīnišķīgs kolorīts kūrorts ar fantastiskiem dabas skatiem, ar fantastiskām tavernām, ar fantastiskām viesnīcām. Nekas, manuprāt, jaukāks kūrorts kā šis nav iespējams. Apskatīsim šeit viesnīciņas. Pārsvarā te ir 3 zvaigžņu un 2 zvaigžu viesnīcas, divas tādas, ko gribētos izcelt. Tā ir viesnīca Aristoteles Beach Hotel, kas atrodas 1 km attālumā no Afitos kūrorta. Ja, šeit jūs redzat viņas teritoriju. Lūk, pats galvenākais un svarīgākais, kas ir, tā ir pludmale, kas ir uz paaugstinājuma. Un viņai uz leju ir lifts. Tā ka pa trepēm gluži nebūs jānolaižās, bet lifts ir. Un tur ir smilšu balta pludmale. Numuriņi ir vienkārši, kā jūs redzat, taču atbilst savam līvenim. Viesnīca pieder Bomo Club ķēdei, kas ir, tiek uzskatīta kā ģimenes viesnīca ar labu animāciju, bērniem un pieaugušajiem, ar labu ēdināšanu. Viesnīca ir populāra un patīk turistiem principā. Un otra viesnīca, ko mēs apskatīsimies, tā ir viesnīca Evripidis. Viņa ir divas zvaigznītes, taču tā pieder ģimenei, mammai, tētim un māsai un brālim, var teikt. Viesnīcā ir arī tieši tāda atmosfēra ģimeniska. Un atpūta tur būs ļoti mierīga, pludmele tur ir jauka, aiziet var līdz tam pašam Afitos kūrortiņam kājām. Lūk, šeit var apskatīties teritoriju. Neliela teritorija, taču ļoti maigi numuriņi un, principā, visa atmosfēra tur ir ļoti, ļoti patīkama. Apskatīsimies pašu populārāko, principā,
Kasandras kurortu, tā ir Kalifeja. Kalifejā ir daudz viesnīcas, bet mēs apskatīsimies dažas tādas vispopulārākās. Te gribētos atzīmēt G-Hotels ķēdes viesnīcas, kas atrodas 2 km attālumā no Kalifejas. Uz turieni kursē gan autobusi, gan principā var aiziet arī kājām. Tā nebūs problēma. Apskatīsim viesnīcu Palini Beach. Tā ir 4 zvaigžu viesnīca, kas darbojās uz ēdināšanas bāzes brokastis un vakariņas. Lūk, šeit jūs viņu varat apskatīt. Tiek uzskatīts, ka pludmale, kas pieder Palini Beach, ir viena no labākajām vispār visā Halkidiki pussalā. Tur ir jaukas baltas smiltiņas, kā jūs redzat. Nu, kas jums parādīšu tuvāk. Viesnīca ir augsta celtne. Ja tiem cilvēkiem, kam nepatīk varbūt augstas celtnes, tad nu, gluži šī viesnīca nederēs. Taču viņai ir arī piedāvājumā bungālo tipa numuriņa, kas atrodas pašā krastā, un ir arī bungālo tipa numuriņa, kas ir bišķīt dziļāk teritorijā. Viesnīca ar labu animāciju, ar labu ēdināšanu atbilst principā cenu kategorijai, to, ko viņi piedāvā. Atrodās pašā krastā. Turpat teritorijā atrodas arī viesnīca Atos Palace, arī 4 zvaigznītes, lūk šeit te viņa ir. Arī augstceltne piedāvā ēdināšanu, brokastis vakariņas un viss iekļauts. Abas viesnīcas principā ir daudz maz līdzvērtīgas. Viņas nav jaunas, taču viņas tiek renovētas un uzturēta tādā labā stāvoklī principā katru gadu. Un vēl viena viesnīca, ko gribētu tos atzīmēt, tā ir viesnīca Makedonian Sun, kas arī pieder šai pašai ķēdei G-Hotels, taču atrodas otrajā līnijā no jūras. Lūk, šeit viņa ir. Viesnīca piemērota jauniešiem. Kāpēc? Tāpēc, ka principā aptuveni 230 metru attālumā no šīs viesnīcas sākās diskotēkas. Gluži cilvēkiem gados šo viesnīcu piedāvāt nevajadzētu, jo tur būs skaļš. Viesnīca atbilst savai 3 zvaigžu kategorijai ar jaukiem numuriņiem un skaistu zaļu teritoriju. Darbojās uz ēdināšanas bāzes, brokastis un vakariņas. Apskatīsimies arī kurortiņā Kriopigi, kuras jau minēja Kasandra Palas viesnīcu. Apskatīsimies viesnīcu Kriopigi Beach. Tā ir viena no ekonomiskākajām 4 zvaigžu viesnīcām ar jauku teritoriju, ar jaukiem numuriņiem, labiem atrenovētiem, grieķu stilā. Tur ir tāds akmens, tā kā akmens stilā tie numuriņi. Ar labu ēdināšanu. Vienīgā niansa, kas šai viesnīca ir, tā ir pludmale, kas atrodas 90 metru attālumā no pašas viesnīcas. Taču tur kursē bānītis. Bez maksas katras 30 minūtes. Tā mirklīt apskatīsimies, vai viņš šeit ir. Paša bānīša nebūs, taču nu, šeit jūs redzat lūk viņa pludmale. Tālāk apskatīsimies viesnīcu Forest Park, kas arī atrodas Kriopigi kurortā netālu. Viesnīca ir uz paaugstinājumu. Tur ir Tas ir tāda niansa, kad viņai būs jānoiet uz pludmali lejā. Vienkārši 3 zvaigžu viesnīca, ekonomiskas klases, laba cena, laba pludmale. Vienīgā niansa ir nolaišanās no paaugstinājuma. Tālāk starp kurortiem Pefkahori un Khanioti atrodas viesnīca, kas atrodas viesnīca Flegra Palace. Flegra Palace ir 4 zvaigžu viesnīca, kas darbojas uz ēdināšanas bāzes brokastis un brokastis vakariņas. Viesnīca ir pāri ceļam no jūras ar komfortabliem skaistiem numuriņiem, kas jums viņus parādīšu. Ir nesen renovēta, ir animācija mierīga, ir izklaides iespējas, ir iespējams iziet uz kurortu tuvāko. Cilvēkiem, kas šeit atpūšās, ļoti patīk ņemt mašīnas un braukt un skatīties kurortu. Laba pludmale, kas ir ieskauta tādā priežu mežā. Lūk, šeit ir teritorija, vēlreiz numuriņi.
Nu, lūk, jūra tur ir principā redzama. Un pati pludmale no augstuma nofotografēta. Nākamais kurorts un viesnīca, ko mēs apskatīsimies, tā ir viesnīca Imperiāla, kas atrodas kurortā Neaskjoni, mierīgā nelielā kurortiņā. Viesnīca ir laba trīzvaižu viesnīca ar ļoti labu un pievilcīgu cenu. Viesnīcai ir ļoti labi numuriņi. Lūk, šeit var apskatīties pašu teritoriju, numuriņu nebūs, bet viņi ir gandrīz vai krastā, es tie ir jāšķērso iela, un blakus ir kurorts, kur ir iespēja iziet, tavernas, veikaliņi, apskatīties viesnīca, atbilst savai kategorijai, un droši tur var doties. Tālāk apskatīsimies viesnīcu, kas pieder Grecotel ķēdei, tā ir Grecotel Pella Beach. Viņa atrodas pašā kuratora centrā Hanioti. Piedāvājumā principā ir ļoti laba animācija bērniem, kas ir visās Grecotel viesnīcās. Ļoti laba pludmale un tas, ka jūs dzīvojat Čerzvēžu viesnīcā un jums ir iespēja iziet kurortā pasteigāties. Tas Hanioti skaitās otrais lielākais kurorts pēc Kalifejas. Lūk, šeit jūs varat redzēt teritoriju. Numuriņi ir ļoti jauki, gaiši, renovēti. Ēdināšana ir ļoti laba, principā tā kā visām ķēdes viesnīcām atbilst savai Čerzvēžu kategorijai. Tālāk dosimies uz otro pirkstu, kas saucās Sitonija. Sitonija apskatīsimies pāris viesnīcas populārākās. Viena no tām ir viesnīca Sitonija Village. Tā ir trīzvēžu viesnīca bungalo tipa. Tā varētu teikt divstāvu bungalo ar zaļu teritoriju, ar labu ēdināšanu. Vienīgā niansi, kas šeit ir, viesnīcai nav sava baseina. Taču pludmale ir blakus. Lūk, jūs šeit redzat, tā ir smilšu un tādu smalku oļu piejaukums. Viesnīca atbilst savai kategorijai, tā ir ļoti ekonomista trīzvēžu viesnīca par ļoti, ļoti labu cenu. Darbojās uz ēdināšanas bāzes, brokasts un vakariņas. Un viesnīcai blakus ir kurorts, uz kuru ir iespējams iziet vakarā pasteigāties, tavernas un veikaliņi, tur viss ir blakus. Tīri un komfortabli numuriņi. Tālāk apskatīsimies viesnīcu Asamāris Bomo Club. Tā arī ir Bomo Club ķēdes viesnīca, respektīvi tur ir laba animācija un laba ēdināšana, ideāli piemērota gan ģimenēm ar bērniem, gan pāriem. Lūk, jūs šeit redzat, tur ir lieliska pludmale smilšu plaša. Numuriņi ir jauki, tādi renovēti grieķu stilā. Laba animācija, kā es jau minēju, visās Bomo Club viesnīcās ir baseins. Atrodās ļoti klusā vietā. Līdz tuvākajam ciematam ir aptuveni 5 km, bet nu, tur kursē autobus, tāpēc problēma aizbraukt nekādu nebūs. Tālāk apskatīsimies divas ļoti labas četru zvaigžu viesnīcas. Tā ir Lagamandra Hotel un Lagamandra Beach. Viesnīca atrodas jūras krastā. Te ir brīnišķīga smilšu pludmale, atrenovēti numuriņi, laba ēdināšana, neliela mierīga animācija. Viesnīca atrodas ļoti klusā vietā, taču līdz kurortam arī kā iepriekšējā viesnīca ir iespējams nokļūt. Un otra viesnīca, kas atrodas šajā pašā teritorijā, tā var teikt, tā ir viesnīca Lagamandra Beach, Lagamandra Hotel. Arī četru zvaigžu viesnīca, vienīga atšķirība, kas viņām abām ir tas, ka šī viesnīca atrodas pāri ceļam no jūras, taču te ir pāri ceļam tiltiņš, klientiem nebūs jādodās pāri ceļam, bet varēs šķērsot tiltiņu. Arī tāpat jaukā pludmele, labi, skaisti numuriņi, laba teritorija. Uz pilsētu kursē autobus, gan uz Neos Marmaras kurortu par papildus samaksu, taču šis transfers, jeb autobuss, ir iespējams. Un vēl
Apskatīsimies Sitonijas pussalā viesnīcas Porto Caras Sitonija un Porto Caras Melitone, kas ir piezvežu viesnīcas, atrodas milzīgā tādā teritorijā, aizņem ļoti lielu teritoriju. Tur ir gan jahtu piestātnē, gan golfs, gan izjādes ar zirgiem. Principā tur ir iespējams izbaudīt visu iespējamo, kas vispār kas ir. Tās ir divas lielas viesnīcas. Porto Caras Sitonija ir piedzvēžu viesnīcas, kas darbojās uz ēdināšanas sistēmas All Inclusive Premium. Lūk, šeit jūs varat redzēt viņas teritoriju. Visas pludmales garums, kas ir šeit, tas sastāda 9 kilometrus. Jūs iedomājaties apmēram, cik tas ir. Kā es teicu, viņa darbojās uz All Inclusive Premium. Numuriņi ir šogad veikta renovācija, ir nomainīta pavāri restorānā, ir veikta daļai renovācija, principā arī visās hallēs viesnīcas. Lūk, šeit jūs varat redzēt animācijas programmu, lūk, šeit ir numuriņi, kas viesnīcē ir, un pludmale. Pludmale ir smilšu smalkoļu, pludmale. Un otra viesnīca, kas ir nedaudz augstākas klases, arī piezvežu, ja Sitonija bija nedaudz ekonomiskāka, tad šī ir tāda labākas klases, labākas piezvežu 5 zvaigznītes. Darbojās uz visiem iespējamajiem ēdināšanas tipiem, gan brokastīm, gan rokastīm vakariņām, gan full board, gan ultra viss iekļauts. Arī tā pati lieliskā smilšu pludmale, skaisti numuriņi, laba animācija, laba ēdināšana, principā, pašā kurortā ir viesnīcas teritorijā, ir ko darīt un ir kur atpūsties. Un apskatīsimies arī pēdējo pirkstiņu, kas ir Afons. Tur mēs apskatīsimies dažas viesnīcas. Sāksim ar viesnīcu Aleksandras Palas, kas ir 5 zvaigžu viesnīca. 5 zvaigžņu ekonomiskas klases viesnīca, kas darbojās uz ēdināšanas, dažādiem ēdināšanas tipiem. Viesnīca ar savu labu teritoriju, ar vieglu animāciju. Atrodās pāri ceļam no jūras, būs nedaudz tā kā jādodās uz leju. Kā es minēju, diezgan ekonomiskas klases viesnīca ar labiem tīriem numuriņiem, ar ļoti labu ēdināšanu. Un jauku teritoriju. Un otra viesnīca, kas ir arī Afona pussalā, tā ir 4 zvaigžu viesnīca, Aristoteles Holiday Resort. Viena no viesnīcām, kur ir slidkalniņa, neliels mini akvaparks, lūk, jūs redzat šeit visu teritoriju, kas ir arī viesnīca ir tā kā uz tāda kalniņa, ir pazemesēja uz jūru, dažāda tipa numuriņi, dažāda lieluma numuriņi. Viesnīca atbild savai kategorijai, principā laba animācija bērniem, laba animācija pieaugušajiem, laba ēdināšana sava veida. Principā visu varēs šeit atrast atpūtnieki. Un pēdējais kūrorts, kuru gribētu minēt, tas ir kūrortiņš, kurš atrodas vistuvāk lidostē, tas ir kūrorts Niekalikratie. Niekalikratie dzīvo visu gadu, gan ziemā, gan vasarā. Tur ir viesnīcas gan atvērtas, gan vietējie iedzīvotāji. Tāds grieķu kalorīts, smukas ieliņas, smukas tavernas, mazas tādas pilsētas viesnīcas, 2-3 zvaigznītes darbojās uz bāzes vien brokasts vakariņas. Principā viņas šeit visas ir daudz maz līdzīgas, es jums parādīšu pāris. Viena no tām ir Aquamare Hotel, kas ir 3 zvaigznītes, pagājuši gadu viņa bija 2 zvaigznītes. 3 zvaigznītes viņa ir tieši tāda apsvēruma dēļ, kad viesnīca ir pilsētas, tur nav savas teritorijas, tur nav basēna, taču es jums parādīšu numuriņus. Numuriņi katrā stāvā ir tā kā dažādā stilā, ir romantiskais stils, ir citi stili. Lūk, šeit ir numuriņi atrenovēti. Tāda butīka klases viesnīciņa pašā pilsētas centrā, pāri ceļam no pludmales.
Apskatīsim arī viesnīciņu divas zvaigznes, kas ir malas, arī atrodas blakus, netālu no jūras, ar maziem, ar mazām, maza viesnīciņa ar tādiem omulīgiem jaukiem numuriņiem, ar ģimenisku atmosfēru. Principā piemērota gan ģimenēm ar bērniem, gan arī vienkārši pāriem, kas vēlās atpūsties kaut kur kurortā. Un vēl viena viesnīciņa, arī blakus, arī līdzīga tipa, Alkjonis Hotel, divas ar plus zvaigznītes, darbojās uz dažādiem ēdināšanas tipiem, arī uz all-inclusive. Tā ir viena no divām viesnīcām. Tieši tas pats, blakus jūra, skaisti numuriņi, lūk, jūs šeit viņus redzat, un laba ēdināšana, jauka atmosfēra. Un es jums esmu principā izstāstījis jūs visu par Halkidiki kurortiem. Man bija liels prieks, ka jūs bijāt kopā ar mani. Paldies jums par uzmanību un uz tikšanos nākošajos Mūzinīdis Travel webināros.